Rūts automāts šķiņ krūzes, karotītes, top kafija. No Ruandas un Brazīlijas pupiņām, kas grauzdēts tepat Ukrainā. Pie letes rosās Oleksijs. To es jums gatavoju. Šādi es taisu amerikāno, pārlejot. Ja esat kādreiz dzēris geizera automātā taisītu, ziniet, ir tāds no divām daļām. Pēc garšas šī būs tāda pati. Gatava, bieza un smaržīga, ar putu zīmējumu. Pasniegta uz maziem koka paliknīšiem. Es daru visu tā, lai būtu tieši tāpat, kā bija pirms kara. Tagad man, protams, te vairs nav logu, bet tas savā ziņā ir arī plus, jo cilvēki var atslēgties no ārējās pasaules. Viņi var atnākt šurp un saņemt tieši tādas pašas kvalitātes kafiju, kāda tā bija līdz karam. Un līdz karam te bija gaiši, ārpusē soliņi, galdiņi, lampas un siltums. Par to aizvien atgādina labo laiku fotogrāfijas, kad kafejnīcā saimniekoja arī vismaz 10 cilvēki. Ir pagājis gads, kopš Oleksijs ir atpakaļ kafejnīcā, un kopš tā brīža katru dienu ir šeit. Tikai 1. janvāra atļāvies paņemt brīvu. Karam sākoties un okupācijas laikā te viss bija slēgts. Un arī pēc Krievijas armijas padzīšanas uzreiz visu atsākt nebija iespējams, jo nebija ne gaismas, ne gāzes, ne sakaru, nekā. Brīdi nogaidījis, kamēr pilsēta attopas, Oleksijs pirmo reizi maijā atkal atvēra daudzu iemīļotās prostirkafē durvis. Vasarā nāca brīvprātīgie policisti, žurnālisti, kur tad nu bez viņiem. Arī pilsētas vadītāji, dažkārt karavīri. Vietējo cilvēku tagad nav tik daudz centrā, jo mana kafejnīca sanāk ir viena no tām, kas atrodas vistuvāk uguns līnijai. To, ka Krievijas armija ir ļoti tuvu, tikai dažu kilometru attālumā, Oleksijs ir piedzīvojis vairāk kārt. Sprādzienos nevienu reizi vien izgāsti kafejnīcas logi. Uz ielas kafejnīcas priekšā izrautas bedres. Oleksijs regulāri lasa šķēmbas un saliek klēpī savām Budas statujām. Mēs pie tā esam pieraduši. Tu dzirdi, jūti, uz kuru pusi lido. Ja būs tuvu, tad skrien, lai būtu aiz divām sienām kā minimums. Bet es jums varu teikt, ka viņiem nav ļoti precīzi ieroči, tāpēc viņi šauj, kur pagadās. Vienkārši dara postu un pastāvīgi nogalina nevainīgus cilvēkus. Tā kā es esmu te galvenais, tad vienkārši var aizvērt kafejnīcu un iet patvērtnē. Bet es nekur neesmu gājis, un kafejnīca visu laiku strādā. Pat tad, kad reiz naktī bija bijis uzlidojums, es no rīta atbraucu, saslēdzu aparātus un kafejnīca strādāja. Tā kā cilvēku nav daudz un 8:00 jau iestājas komandants stunda, Oleksijs kafejnīcu jau 3:00 var ciet un pats iet Hersonas ielās zīmēt. Viņš raķešu saplosītos, ievainotos namus, laukumus pārvērš mākslā, izsisto logu un izārdītos sienu vietā iezīmējot ziedus. Ar viņa zīmējumiem Hersonas pilsēta izdevusi kalendāru. Lielākā daļa cilvēku šo ziedu vietā redz aiznaglotus logus, bet Hersona tādēļ nepaliek sliktāka. Tā arvien ir stipra, skaista pilsēta. Daudzi cilvēki atbrauc uz Hersonu uz pusdienu, pastaigā pa centru, redz poftījumus. Tas, protams, nomāca un viņi aizbrauc un vispār nedomā atgriezties. Bet es uzskatu, ka Hersona visu šo rētu un uzlidojumu dēļ tāpēc nekļūs sliktāka. Un tikai no mums būs atkarīgs, kāda atkal būs mūsu pilsēta un visa Ukraina kopumā. Tuvojas pēcpusdiena un Oleksijam drīz jāslēdz viss ciet. Bet mēs izejam laukā, lai izdarītu to, ko kā tradīciju šeit ieviesuši kafejnīcas apmeklētāji. Proti uz finieru plāksnēm, ar kurām aizdarīti sprādzienā izgāztie logi, uzrakstītu novēlējumu kafejnīcai, Oleksijam un pārējiem darbiniekiem, kuri varbūt kādreiz atgriezīsies. Lai ir spēks noturēties un īpaši salda, uzvaras kafija. Ina Strazdiņa, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Hersonas, Ukrainā.